Ja uzdrošinamies, tad varam. Ja varam un daram, tad sasniedzam. Tā ir mākslinieca Irita Galeja, kuras darbi 7 dienu izaicinājumā sociālajos tīklos uzrunāja daudzus. Kā atklāja Irita, ja mākslas studija ierobežojuma dēļ ir slēgta, tad jāmeklē ir citas iespējas un šoreiz video mācības tieši saistē, apgūstot līdz šim vēl nezināmo. Pirmie darbi bija grūti, jo tas smilšpapīrs ir ļoti raupšs un šie te trīs pirksti man pēc pirmām diviem mēģinājumiem, etīšu mēģinājumiem bija pilnīgi jēli, jo visu laiku par to smilšpapīru pludināšanas un ņemšanās. Pamēģināju arī akvareļu tehniku, arī tādas etīdītes, bet man pašai vislabāk patika ķiršu ziedi, tas jau ir trešais darbiņš, ko es mācījos tenī studijā, un to es pat esmu ierāmējusi mazliet. Iritas ikdienas saistās ar nagu kopšanas specialitāti, un tieši caur to šobrīd pierādījies, ka slēptos talantus var attīstīt jebkurā vecumā, vien vai kādu, kurš spēj iedrošināt un pamudināt. Pilnīgi neesmu nekad nevienu pakāpienu mākslas skolā bijusi. Tik cik skolā zīmēšanas stundas, savā laikā Harijs Šulcs man bija Casvainas vidusskolā, bet viņš teica, ka atzīmes man bija. Līdz ar to vajadzēja sākt mācīties, un tad mani mazliet pavedināja uz to nagu kopšanas instruktore Jūlija Rižakorīgā. Iedrošināja veikt arī konkursu darbiņus, jo redzēja laikam, ka kaut kāds potenciāls ir, bet tas ir tikai pēc 50+. Vēlāk savu Arta Virites mākslinieckajā izaugsmē iegūdījuši arī tautas tēlotāja mākslas studijas Madona kolēģi un tās toreizējā vadītāja Līga Kalniņa, iedvesmojot, noticot un pamācot. Es gleznoju pēc fotogrāfijām, man vēl nepadodas brīvā dabā, ļoti pagrūti ir. Šis te bērzi, piemēram, braucu agrā pavasarī uz Rīgu, un man visu laiku tikai gar ceļu bērzi, baltie stumbri, nofotogrāfēju tos bērzus un arī mēģināju viņus uzlikt uz audekla. Prieku man rada tas, jo es pati saprotu to, ka tā kā es neko neesmu pabeigusi, nekādas mākslas skolas, un ka es varu no sevis to dabūt ārā, un ka man izdodas kaut kas, un ka kādam vēl patīk, man tas rada prieku. Tāpat kā deja un dejošana, kurā Irita prieku radusi kopš pašas mazotnes līdz pat šodienai. Un, protams, viņas pēdējo gadu sirsnīgākā izraušanās zīvis. Atnāku no darba, apsēžos un priecājos un skatos. Tur pārītis ir veido sev ligzdiņu, te viena pakaļ otrām skrien, tad tur kāds augs ir mazliet tā kā pabojājies vai izvilkt ārā, tad tur samiņš ielien aliņā. Tas ir forša tāda atpūta, tāda super. Skaties un priecājies, tev nevajag ne televizoru, tev nevajag ne mūziku, neko nevajag, tev šeit ir sava veida mūzika. Ir jāizdzīvo katra diena, ir jāuzdrošinās un jāmeklē, lai katrai dienai būtu sava garša, un alaži jāmācās un jāiet tālāk izaugsmē. Tas ir Iritas moto, arī ceļā uz kluso sapni par personāla izstādi jau nākamgad pavasarī. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.